Re! Viss ēters ir te! Latvijas iedzīvotāji Ukrainai sniedz plašu un daudzveidīgu atbalstu. Esam stāstījuši gan par bēgļu atvešanu uz Latviju, gan dažādu veidu palīdzības sniegšanu, taiskaitā apvidus automašīnu nogādāšanu Ukrainā. Protams, arī portālā Ziedot LV saziedotājiem jau gandrīz 8 miljoniem eiro. Un vēl pirms nedēļas Latvijā plaši pazīstami mūziķi vienojās kopējā labdarības izsolē Ukrainas cilvēku atbalstam. Taču šī nav vienīgā iniciatīva. Vairāk zinās stāstīt labdarības izsoles Ukrainas cilvēkiem.lv idejas autore Agnese Pumpura. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kā veicās ar labdarības izsoli mūziķiem? Kāda tad īsti bija atsaucība? Kas tas kopējais piedāvājums bija? Un, protams, arī labdarības ievākums. Ja? Izsolē gāja, gribētu es teikt, ka labi. Ņemot vairāk, mēs nodarījām tādā izmērā pirmo reizi. Kā jau minēju pagājušo nedēļu, atsaucās tāda mūzika kā Soundplex, Kārnis Kazāks, Trianas Parks, Katrīna Dimanta un vēl vairāki. Un kopējais ienesums, teiksim tā izsolē, pateicoties šajai ekskluzīvajai izsolē, pagājušajā nedēļā bija 2500 aptuveni kaut kas tāds. Līdz ar to mēs beidzot sasniedzām tādu, varbūt, klusi un kautrīgi nospraustu pirmo mērķi, kas, man liekas, nereāli pirmie mūsu 10 000, kas patiesībā beigās jau 11. Tā kā man liekas, ka ļoti labi. Un tagad, kā noprotam, arī sportisti pievienojas šai akcijai 72 stundu labdarības izsolē. Kāds tajā būs piedāvājums? Jā, taisnība šonedēļ tie ir sportisti. Ir tādi sportisti kā Mārtiņš Pļaviņš, mūsu volejbolists ar, piemēram, Tokijas kreku no olimpiādes ar savu parakstu, vai, piemēram, Lauri Kalniete ar sprinta kedām botām ar Latvijas rekordu un savu parakstu. Vai, piemēram, Līna Mūze ar Zīgas Mundu, kas kopā nodrošinās kādam šķērtmašanas treniņu, kas ir tāds, man liekas, kaut kas ļoti ekskluzīvs un iespēja trenēties ar tādu līmeņu sportistiem varētu būt vēlama daudziem. un tā, un tad ir dažādas gan, kā es saucu, kopā būšanas un padarīšanas, gan reālas lietas no dažādiem, no olimpiādēm, no sacensībām un tādā garā. Tā kā gan mantas, gan arī kāds piedāvājums tīri nu, tādā savas nozares sporta prasmi dalīšanās iespēja. Es tāpēc, ja runājam par to, kur nonāk šie līdzekļi, varbūt atgādiniet, kāda ir savāktās naudas tālākais ceļš? Visa nauda, teiksim tā, sarunvalodā sakot par taisno, dodās uz Ziedot.lv caur platformu. Un Ziedot.lv, tad nu, viņa aiziet divos virzienos. Vienā virzienā viņa aiziet tieši uz Ukraiņu palīdzību ar pārtiku, ar medicīnas precēm un ar visu nepieciešamo, ko mēs varam nodrošināt. Un otra tā puse ir tiem cilvēkiem bēgļiem, kas ir šobrīd šeit Latvijā, kuriem ir nepieciešama dažādi gan medicīniskā, gan dzīvošanas, gan nu, te jebkāda palīdzība, kāda viņiem varētu būt vajadzīga, kur teiksim, tā Ziedot LV ar finansiāliem līdzekļiem var palīdzēt. Ukrainas cilvēkiem LV ir šī adrese, kur arī noteikti tik viens no mūsu skatītājiem var apskatīties iespējas ziedot kādā no šiem projektiem vai kaut kādas vēl citas iniciatīvas, vēl citi tematiskie paplašinājumi šai izsolē gaidām pēc sportistiem? Ir tā, ka nu, mums tātad paralēli visu laiku izsoles platformā notiek pamats izsole, kur ir dažādas interesantas atkārtošas lietas un padarīšanas, bet ļoti ceram nāksim vai savākt aktieru atbalstu un iespējams izveidot aktieru izsoli, vai tā būs, vai tā nebūs. Ceru, ka šis nostrādās kā patīkams uzsaukums aktieriem. un tā kā iespējams šī varētu būt nākamās nedēļas tematika. Nu, ko mēs ceram, protams, uz cilvēku atsaucību pat labam palīdzību, jo projām ļoti ir nepieciešama Ukrainai. Un kā jūs arī minējāt, tātad ar Ziedot LV startniecību šie līdzekļi jau tālāk tiek novirzīti, lai iegādātos gan medicīnas preces, gan arī citas vajadzīgas lietas. Paldies, Agnese, paldies par sarunu. Tātad tā bija Agnese Pumpure, Ukrainas cilvēkiem LV idejas autore un jā, šajā mājaslapā. Pavisam drošīgi viens var iet un izvēlēties kādu jomu, kurā... Jā, nu, piemēram, Līna Mūze un Zigismunds Sirmais piedāvā šķērtmešanas treniņu 20 cilvēku grupai. Jā, praktisks iegūmas. Varbūt pat dzīvē noderīgāks nekā hokeja nūja, lai gan arī to, protams. Arī to var iegādāties. Lietā. Arī to var iegādāties. Krišāņa Reidlis.